Hello friends, I'm still in Courland and right now I'm visiting my sister. She lives on a farm. Their family own a dairy farm and we have stopped here for a couple of nights. And I will give you some report about what I saw today. I'm not going to teach you any new words today. I'll just show you some scenes from farmers' life in Latvia. And then I'll see you next week. Bye-bye. Enjoy the journey through the farm. Nu, Valt, nodemonstrē savu lēcienu. Neiespeldēt? Nē, es jau biju iesies. Jā. Zina, nu jā? Nu jā, teicu jau, ka viņa zina, ka viņa bija. Kur jūs esat nonākuši? Jūs esat nonākuši Kubalu skolā muzejā. Un
Par šo skolas celšanu tika izlemts jau 19. Gadsimta sākumā, jo tajā laikā Latvija bija zem cariskās Krievijas, un cariskajā Krievijā uztaisīja reformas, kad visas mācību iestādes tiek pakļautas universitātēm, un līdz ar to izlēma arī, ka pilnīgi visiem cilvēkiem ir jādod tiesības izglītoties, tajā skaitā arī zemnieku, latviešu zemnieku bērniem. Un tad, kad bērni ieradās šeit dzīvot, viņi līdz sev ņēma šādu lādi. Viena lieta, kam vēl labi domā, kāpēc viņam vajadzētu rādīt. Nu, tieši tā, mēdienam. Ko tu sapriecājies? Ko tu sapriecājies? Ko tu sapriecājies?